Skolēnu mācību uzņēmumu Tirdziņā izgudrotāja domas lidojums ir tikpat plašs, cik viņu vecuma amplitūda. Te piedalās bērni sākot no 4. Klases līdz pat tehnikuma 4. Kursam. Vidusskolēni Artēmijas un Piotrs demonstrē no attāluma ar lietotnes palīdzību darbināmu dzīvnieku barotavu, kas der gan suņiem, gan kaķiem. To palīdzējuši izstrādāt veterinārā ārsti. Algoritms aprēķina dzīvniekam nepieciešamo ēdiena daudzumu. Noteiktā laikā pēc grafika, ko uztaisīja mūsu algoritms, barībai izbirst. Ar mūsu personalizētu barošanas grafiku un to algoritmu, tas grafiks palīdzēs smadziniekam notievēt. 8. Klases audzēknes savukārt izdomājušas, ka arī pieaugušajiem dažkārt nepieciešamas stresu mazinošas rotaļlietas, ko var lietot, piemēram, publiski uzstājoties. Viņu var, piemēram, ja kaut kur uzstājas digitāli, var turēt rokās, lai ir kaut kas, kas stāv rokās, un lai ir vieglāk koncentrēties. Jaunieši no Madonas izgudrojuši pārtikas svaiguma sensoru, kas varētu noderēt lielajiem ogu un augļu audzētājiem. Nekad, piemēram, nevar zināt, ka kaut kādā kastē, kaut kāda mellene viena sabojājusies, un pēc tam viņa sabojā vēl visu pārējo kasti, un vienkārši vieglāk cilvēku sapratīs, no kurienes tieši šī puva nāk. Praktisku risinājumu kafijas mīļotājiem izstrādājuši jaunieši no Babītes. Tas maisiņš, tu viņu ieliec krūzītē, viņš ievalkās, un tu viņu var ņemt ārā un baudīt jau bez biezumiem kafiju, kas arī nemainīs garšu. Pavisam citādi, jau izlietotus kafijas biezumus, kā arī pārdošanai nepievilcīgus augļus, pārstrādā vidusskolēni no Rīgas Teikas vidusskolas. Viņi risina gan ēdienu pārpalikumu problēmu, gan ātrās modas jautājumu, gan nežēlīgu izturēšanos pret dzīvniekiem. Šī ir mākslīgā āda, kas ražot no augu izcelsmes izaivielām, piemēram, āboliem vai kafijas biezumiem. Viņi var pielietot tāpatās kā tradicionālu ādu somās, dažādos aksesuāros. Šeit var arī paņemt apskatīties somu, kā izskatās. Šādu A4 formāta gabalu ir patērēts tikai viens ābols. Jānis Krīvāns, kurš vada Junior Achievement Latvijas, stāsta, ka vairāk nekā 5. Daļa jauniešu vēlāk iesaistīsies uzņēmējdarbībā. Rezultāts nav jāgaida tūlīt. Tas nav stāsts par tūlītēju uzņēmēju radīšanu, tas ir vairāk stāsts par ilgtermiņa iesaisti uzņēmējdarbībā, jo mums tiešām joprojām ir svarīgi, kad skolēni iegūst augstāko izglītību un atgriežas uzņēmējdarbībā pēc augstskolas pabeigšanas ar jaunām zināšanām un ar jaunu jaudu. Kā norāda programmas veidotāji, mācību uzņēmumā iemācītās prasmes jauniešiem noderēs neatkarīgi no tā, vai viņi jebkad kļūs par uzņēmējiem. Taču ik gadu vairāk mācību uzņēmumi pāraug starptautiskos eksportējošos uzņēmumos. Zandozo Balūda, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.